Anna Brigadere Skarbos vējos. Rīgas māsīca. Dienas ir garas, dienas ir īsas. Garas tās ir, kad tās iet vilkdamās vienais otrs kā gliemeži, pelēkas, tukšas, un īsas tās izliekas, kad tās tā ir aizskrējušas, nepamēzdamas nekādu atminamu notikumu. Pelēkas, tukšas, tādu dienu netrūka atmatā. Kādu vakaru uz rudens pusi māte teica, Rīgas tante ar Mildiņu un Einīti atbraukuši kaltiņos. Varbūt jau rīt atnāks arī pie mums. Tā bija laba vēsts. Anele gāja kā spārnot ar priecīgām domām, nu būs labi, cilvēki nāks atmatā. Par daudz agri tā otrā dienā sāka gaidīt. Nepacietība to nokausēja, un kad tie nu nāca, trīs galvas kā punktiņas viņa ieraudzīja kustamies gar grāvja malu, tad jau gaidītāji bija kritiski noskaņota. Nu, kur viņi nāk? Pa grāvi. Tas tak iet tieši labības laukā. Kā šie neredz, ka tas tur izbeidzas un tad nevar vairs tālāk. Viņa māja sauca metā roku, nācēji to neredzēja. Viņi tikai redz, kas pie pašām acīm, tālāk ne. Priekšā skriet viņa nevarēja, jo gans nevar atstāt savu pienākumu. Ak, tu tādi pilsētniekā nelpurnāja galvu. Māte bija tos ieraudzījusi, izskrēja pretī. Nu, viņa zināja, kur griezties. Anele saprata, ciemiņiem vajadzēja atpūsties, aprunāties, paēst, bet tas viss vilkās par daudz ilgi. Milda tak sen varēja izskriet uz ganiem. Pie paša vakara tā nāca. Nāca nevis lēkš uz soļiem, kā to Anele būtu darījusi tādā gadījumā, bet lēnu un cienīgu pilsētnieces soli. Kad tā, arī Annele novaldīja sevi un ļāva ciemenei pienākt labi tū, iekams paskrējās tai pretī. Meitene sadevās rokās un samutējās. Kā nu labi iet, jautāja Milda. Tu jau redzi, Annele atbildēja. Tā runa bija izrunāta. Tu gan esi izaugusi liela, Annele apskatīja māsītes, kas izskatījās bālu un izstīgusi. Tās tik manas augstās apzeces, citādi es nemaz neesmu lielāka par tevi. Kas tas ir? Apzeces. Milda rādīja savus papēžus. Nomērīsimies, teica Annele. Viņa salika muguras kopā un mērījās. Nezin, kāpēc Milda negribēja ierādīt, ka viņa ir lielāka, kaut arī drusku. Tev pastalas kājās tāpēc, Milda paskatījās uz Anneles kājām. Es gan pastalas nekad nevalkātu. Tās padara kāju lielu un lāčīgu. Pietvīkusi līdz ausīm, Annele paskatījās. Vai Mildai tā vajadzēja teikt? Atbildi tā palika parādā. Bija jāskrien atgriezt govis, kas pamanījušas, ka gans aizņemts tūlīt gribēja aizlaisties savaļā. Kad Annele atnāca, Milda stāvēja vēl turpat drusku sarauktu degunu. Tas štērē, viņa teica. Kas tas ir štērē? Traucē, es domāju. Kas traucē? Tu arī nekā nesaproti, Milda atcirta. Annele saprata gan, bet Mildas valoda to kaitināja. Nu viņa ieraudzīja nākam mātes māsu ar Einīti un aizskrēja tiem pretī. Mildiņas māte bija liela auguma, laipna gaiša, bet drusku nevarīga, drusciņ līka, vairākais paraduma nekā aiz nevarības pastiepties taisni. Viņa zilās acis zem biezajām melnajām uzacīm aleši smaidoši raudzījās vērīgi un sirsnīgi. Einīts turējās pie mātes svārkiem. Viņš nebija neko daudz mazāks par Mildiņu, bet visi viņu turēja vārgu un mazu. Mate tam bija linu balti un tikpat gaišas bija uzacis un skropstas, kuras gandrīz nemaz nevarēja saredzēt. Acu plaksti izskatījās aizvien apsarkuši. Gļēvs bija tas puika kā ola. Tikko tam ciešāk pieskārās sāka pingšķēt. Anneli nezināja, ko ar to iesākt. Mildiņa tajā aizvien likās esam tuvāks rats nekā šis zēns, kas deva sapīkušas atbildes. Einīts jau man tāds slimīgs, teica tante, žēloja un lutināja, bet Anneles māte domāja,
ka Einītim nesot pa krietnam izpērti sari, tas esot viss. Tante, kā tāds jaunlaiku cilvēks, negribējusi ticēt tādiem māņiem. Mātes māsa noglauda un nomutē meiteni, paslavē par ganu dienām un iespiež saujā vīstoklīti. Tajā ir kriņģelis un dažas tandziņas brūnā cukura. Ko tu tā aizskrēji tukšām rokām? Kukuli jau vajadzēja tev iznest māsīcē, viņa norāja Mildiņu. Tad izklaušina Anneli par ganām pulku, kādas govis, kā sauc, cik daudz dod piena. Annele tūlīt ir labprātīga stāstītāja. Zīle un Pērle ir lielās govis, piena devējas. Zīle ir liela pat valdone, un viņas gaitas ar vienu jāpatur acīs, kur tā ietur visbars pakaļ. Pagābalu jau tā saož, kur pļava vai labības lauks. Galvu pacēlus tad spītīgi mauj un grasās turp. Kad atgriež, brīnās ragus grozīdama, klausa gan, bet tik tai reizei. Kā izlaidīs no acīm, nezina, kur tai gals, Pērle nav tāda biezgalve. Niķu izdomāšana nav viņai pa spēkam. Viņa ēd savu ēdamo un pielasa lielāku tiesu nekā Zīle, kas daždien noskrējas pēc kārumiem tukšu vēderu, tādēļ arī viņai mazāk piena. Magone un Brūnaļa ir vēl bērnu kārtā. Magone tikai gadu veca, bet Brūnaļa trīs. Brūnaļa ir skaistākā govs, Anneles mīlule. Nelieli skaisti liekti radziņi spalva kā zīts. Platās valgās acis tik gudras skatās un gaida, kad nāks Annele, apskaus kaklu, pieglaudīs tai galvu, pakutinās aiz ausīm, tas viņai patīk. Lai nāk Milda, lai pamēģina arī, cik mīļa ir Brūnaļa. Afui, Milda papurnāja galvu. Annele redz, ka ciemenes tik ar pus ausi klausās, un tā viņa pēkšņi pietvīkst par savu aizpļāpāšanos kā uz muti sista. Tai dienā vēl ciemiņi ir kā ciemiņi, bet otrā jau kā savās mājās. Lai taupītu pilsētas drēbes, Milda dabū un mugurā Anneles svārciņu. Un arī mātes mās apvelk mātes svētdienas lindraks un kurpi vietā uzā un pastalas, lai vieglāk kājai. Milda no pastalām atsakās, graužot auklas, tad drīzāk viņa ejot basu kāju. Mātes māsa labprāt piesolās kaut ko pašūt vai salāpīt, bet šujamā nav, jo nav drēbes, ko jaunu taisīt, un lāpāmo jau māte ir izdarījusi pati. Tā nu abas māsas gudro, kādu darbu dos ciemenē, jo bez darba būt tā negrib. Beidzot, izgudro ar, un mātes māsa strādā. Uz ceļiem tā ir gabals vecas vadmalas, kas kādreiz ir bijusi kāda tēva svārka mugura. Uz tās viņa ar krītu izvelk visādus vijumus un locījumus, pa kuriem tad vēlāk uzmanīgi izvada dzīparā ievērtu adatu. Tā iznāk vītnes, kāti, lapas un ziedi. Tas būs paklājis mātei pie gultas vai arī pie sienas, lai liek, kur grib. Visur skaista manta. Tikko Annele pārdzen dienvidū, tūlīt steidzas lūkot, cik puķu ir ieauguši nodilušajā drānas gabalā. Sētvidū ir kaudze būvu koku. Tur sēd mātes māsa, ierausies sakrauto dēļu īsajā ēnā. Viņa ir atbraukusi uz laukiem skaidrā gaisā un zaļumos, tādēļ tā arī nesēd istabā, bet citu zaļumu te nav. Kā tā zaļā zāle, kas jau kā no pavasara aug netraucēta pa dēļu starpām. Annele notupsta zemē pie viņas un vēro, kā čakli skraida adata ar dzīparoto dziju. Šuvēja pārtrauc darbu un ar bālu smalku roku noglauda tai galvu. Tad viņas abas apskata izšūtās rozes. Tās ir visas vienādas ar drusku sarkanuma vidū, drusku zaļganuma lapās, bet cits viss ir pelēks, jo krustmātas dzīparu krājums pastāv pa lielākai daļai no pelēkas ārdītas vecu zeķu dzijas. Annele domā, ka rozēm gan vajadzētu izskatīties citādākām, bet viņa to patur pie sevis. Dzīparu nav, un tāpēc arī nekādus brīnumus radīt nevar. Ir labi pasēdēt pie šīs Rīgas tantes un patērzēt. Annelei ir tik daudz, ko stāstīt par Zīli, Brūnaļu, Krančeli, par dzērvēm un ķīvītēm, par zeltcekuli, vistu ķēniņu, par lielo akmeni, ko rudeni tēvs saspridzināja un kā to iemūrēja rīs pamatos.
par Aldi, Kristu, Miķelu un citiem vīriem, kas brauc uz jaunajām mājām celt ēkas. Nevienam citam viņa to nevar stāstīt, jo citi jau to zina paši. Turpretī Rīgas tantei tas viss ir jauns, un viņai tak laikam patīk klausīties, jo tā tik jautā un jautā, bet dažreiz saliek rokas vien pār otru un smejas tā, ka asaras sasprākst acīs. Meitene tad paskatās uz viņu apjukusi. Ko šī tā smejas? Bet drīz atkal to aizmirst. Viņai pašai patīk, ka vārdi iet vaļā, kā parauc strauc, un kas stāstot, atkal viss izliekas citādi, nekā, ka to redzēja ar acīm. Pilsētnieki ilgi guļ, tā ir viņu mode. Annele ir izdziedājusies, izlasījusies grāmatu, izmērojusi vairākārt ēnu, kas jau sen rāda brokastu laiku, izbārusies vienpatnē ar māsīcu, ka tā nevar un nevar atnākt ar brokasti, kā tas vakar norunāts. Un tad nu beidzot tā arī nākā garu ceļu un nemaz nesteigdamās. Par daudz lēni, Annele kritizē. Ko tu tik tālu gani? Ir māsīcas pirmie vārdi. Kā tu nezini? Es tā ganu tur, kur zāle. Bet tad tu varēji gan man paskriet pretī, kad redzēji, ka es nāku. Gans paliek pie saviem lopiem, Annele nosaka stingri. Gans nu nosēstas pie Azaida un parīko Mildu. Milda paskrējies atgriez Zīli. Bet Zīle jau mana, kāds tas gans, kas seko kā sapītiem soļiem. Un Mildai tik atliek noskatīties, kā aizgradza no tai priekš acīm saceltā aste. Vienu kāju jau pāri dakšu grāvim, Annele noķer savu nebēdni. Es teicu, paskrējies, bet tu lien kā slieka, tā nevar noganīt, Annele pamāc māsīcu. Tā sarauc degunu. Es neesmu nekāda lauciniece, kas paradus skraidīt pilsētā, neviens tā neskrien. Jocīgi, Annele iesmējas nezinādam, kā uz to atbildēt. Lopi nedod miera paēst ganam, tās aitas tu nu gan varētu atgriezt. Atkal jau tu mani sūti, brīnās Milda. Kādēļ, lai es tev ar vienu eju atgriezt, tas nemaz nav interesanti, un smalki arī nē. Kā nopliķēta, Anneli jau ir kājās un pie savu pienākuma. Vai tad tā bija, ka es Mildu ar vienu sūtīju atgriezt? Nē, ko viņa stāsta, taču ne ar vienu, bet kādreiz gan. Retu reiz tik, un par to es neesmu smalka. Ko viņa stāsta? Jā, varbūt gan. Varbūt gan viņa tak mans ciemiņš. Tad tak neklājas. Un kam man tā vajadzēja darīt? Tikai mana palaišanās slinkumā un vairāk nekas. Nekad vairs Annele nesūta savu ciemeni atgriezt lopus. Ar māsīcu bieži iznāk citādi nekā domāja. Kas viņai patīk? Annelē nepatīk un atkal otrādi. Tāpat ar to Rīgu, par kuru ir vislielākā runāšana. Tas iznāk citādi, nekā tam vajadzētu būt. Annele klausās, bet apmierināta viņa nav. Mildas Rīga viņai nepatīk tā, kā viņas pašas izdomātā Rīga, bet Milda necieš iebildumu. Ko tu gribi runāt līdz? Vai tu esi Rīgu redzējusi? Redzējusi jau nu viņa to Rīgu nav, bet vai tāpēc tā nekā par to nezina? Visu garo dziesmu, Rīga, Rīga, tā daž saukā, viņa zina no galvas. Milda par to pat nav dzirdējusi, viņa klausās un purina galvu, nu ja lauciniekiem jau tāda dziesma ir laba diezgan. Annele redz Rīgu. Tā ir tāla, balti torņaina. Varena pilsēta un mirdz mūžīgā saulē. Kādi ir šie torņi? Ko Milda zina par viņiem? Torņi? Jā, bez šaubām. Tādi ir Pētera, Jēkaba, Doma, viens kā otrs melni un veci, čukuros tub gaiļi. Ko par torņiem stāstīt? Cita lieta greznie nami. Spožie skatu logi, lepnie kungi, skaistās dāmas, un tā viņa siet uz augsta papēža, un tikai pirkstgaliem pie zemes, ar vienu roku pacēluši svārku asti, otrā saules sargu,
Galvu cēli atliekt atpakaļ, jo cepuri uz augstā matu šiņona ir piesprausta nogāzeniski pret degungalu. Dāmu smalkā mode ir savilkt acis, sakniept lūpas, lai mutīte iznāk maza, un kungu smalkā mode tam pretī ir staigāt spīdīgiem cilindriem galvā, saskrullētām ūsām uz abām pusēm izsukātām bārdām, vidūcī sapogātiem svārkiem, tieviem spieķīšiem rokā. Dāmām dodot labdienu, cilindrs aizlet cēli atsviestā rokā. Kungs pagriežas pret dāmu, smaidīgs pret smaidīgu, paskatās acīs, pamirkšķina plakstu, saka, moin, moin. Tā visu to izrāda Milda, gorīdamās, klanīdamās, vaipstīdama seju, grozīdama acis. Un tai Rīgā ir arī tādi kungi. Ja gadās nākt Mildai pretī, tad skatās uz to, skatās tā, it kā acis no brīnumiem paliktu plakstos iespīlētas. Un tas nav vienreiz vai divreiz, ai, nē, tas notiek tik bieži, ka kungi iet garām un tik skatās. Liekas, ka Milda vien tad būtu pati lielā Rīga un kungi grieztos tai apkārt skatīdamies kā mēnesī. Skatās? Nu, kādēļ tie kungi uz tevi tā skatās, Anneli neizprot? Ak, nu, vai es zinu, Milda pamet galvu augstprātīgi atpakaļ. Saule sāk ciešāk dedzināt. Milda sargā pakaus abām plaukstām, bet tas neko nelīdz. Un tā kā nu jau ir daudz runāts un izrunāts, tad viņa drusku steidzīgākiem, bet ar vien vēl cēliem soļiem dodas uz māju. Anneli noskatās, kā Milda aiziet, galva sāniski drusku atpakaļ, kājas rakstā gūžās šūpodamās, tā laikam iet Rīgas dāmas. Tie stāsti viņai iet pa galvu. Dāmas kungi un pati Milda. Ko viņa ar vien un ar vien ir pieminējusi, ka kungi uz viņu skatās? Kādēļ viņi tā skatās? Nu, ja skatās, tad patīk. Un kas patīk, ir skaists. Tātad Milda ir skaista. Jā, kad saliek visu kopā, ko Milda ir teikusi par sevi, jeb labāk sakot stāstījusi, ko citi par viņu teikuši, tad iznāk, ka Milda ir gan skaista. Viņai ir kungu kārtas deguns, maza sarkana mutīte, tumši cirtaini mati, zilas acis, ka zem melnu skropstu plakstiem dažreiz izpleš tik lielas, ka baltums plati apskauj tumšos redzokļus, sevišķi tas notiek tad, kad viņa rāda, kā skatās uz to kungi. Ne uzreizi, bet šad un tad tas viss tā palēnām ir nācis klajā, un ne uzreizi, bet šad un tad tā palēnām Anneli nākus pie skaidrības, ka viņa nav tas, kas Milda, ne domāt, ne viņai ir kungu kārtas deguns, ne tāda maza kapeikas mutīte, ne tik cirtaini mati, ne tik gari skropsti. Un ja Milda ar visām šīm īpašībām ir skaista, bet Annelē viņu nav, tad ir skaidrs kā diena, ka Annele nav skaista. Nonākušai pie šīs atziņas Annelē drusku nāk smiekli. Jocīgi viņa saka, bet smiekli drīz noiet. Tie nolīst kā ledainis lietutiņš no galvas līdz papēžiem, un tie nav jau vairs nekāda smiegļa, kad tie tā dīvaini kribina rokas un kājas, un mutē viņi paliek rūkti, kā kad būtu skābā ābolā iekūsts. Nav smuka, bet vai nu tas īsti tā ir, negribas ticēt. Spogulīts viens ir mājā pie sienas, tas der paskatīties. Vai pašķirts taisnas celiņš, visu sevi viņš nerāda. Varētu pajautāt kādam, bet kam? Māte pasmiesies un pateiks kādu joku, bet tēvam kauns. Kā lai jautā tādu lietu? Bet meitenei tas nedod miera. Viņa sēd pie krustmātes, runā šo un to, un tad itin ātri un piepeši. Vai tad es nemaz neesmu smuka? Tu? Kas tev vainas, krustmātīt kā atjautā? Tā nav pietiekoša atbilde.
bet Mildiņa ir smukāka. Kā kurām acīm, katrai jums savs košums. Dikti nesmuka tu esi, tevi ir raips deguns. Tas ir Einis, kas Annelē nekad nesaka laba. Pašam viņam ir raips nības, kā ķīvītas olas mēs krustmāte. Annele brītiņu padomā un tad nosaka. Rauj piķis visu smukumu, kam man viņa vajaga? Citu reizi, kad meitenes runā par Rīgu, tad tā ir cita Rīga. Tā saucas Smilšu kalni, tur dzīvo Milda. Un arī Milda tad ir cita, nemaz vairs tā lepnā Rīgas dāma, atgāstu galvu, bet pavisam vienkāršu meitene. Un Smilšu kalni ir bezgala interesanti. Tur ir darbi kaudzēm, tur izvelk jaunas ielas, atmērī vietas lieliem un maziem namiem, rok pamatus, ved materiālus. Smilšu kalnos aug Rīga līdzīgi kā še jaunās mājas, tikai tur ceļas ēka pie ēkas ar neticamu ātrumu, un cilvēki tur mudž kā skudras, nevis kā te, kad pietiek pie ēkas celšanas tikai tādos laikos, kad vairs nav tīrumā darbu. Rīgā ir bariem cilvēku, kas to vien dara kā ceļ namus, gar jaunu izvilktajām ielām nopēr gabalu zemes, un tad tur aug mājas kā sēnes, pusskriešus tad staigā cilvēki, un kā ar mašīnām tad zem uz augšu. Un šīs mājas ceļ nevis kādi kungi vai vācieši, bet mužiku cilvēki vien kužas. Kas tie par vārdiem, brīnās Annele? Jo daudzas Mildas izteicienas viņa dzird pirmo reizi. Milda paskaidro, ka tādi kužas nekas cits nesot, kā tīrie latvieši, kas iekrājuši naudu un nu plātoties ar savām mājām pa Smilšu kalniem. Drīz viņiem vien pusi Rīgas piederēšot. Tur sevišķi esot viens tāds vecpuis namdaras vārdā, kam jau tagad naudas kā velnam pelu. Tam piedrot vesela iela. Pie 20 māju jau sacēlis, un kura gatava, tā tūlīt pilna kā bišu strops, jo dzīvokļi esot gluži tādi, kādi vajadzīgi Smilšu kalnu ļaudīm. Skaista istaba ar lielu logu, bet koridors ar daudzām virtuvēm visiem kopējis. Viss plats, ērts, tīrs un skanīgs. Arī Mildas vecāki tur pāriešot ar rudeni no sava nelādzīgā pagraba dzīvokļa. Namdaris esot pazīstams ar mammu un dažreiz pie viņiem iegriežoties un tad lieloties, ka viņa namos visi jutīšoties kā paradīzē. Par citu namdaris nerunājot kā par saviem namiem vai arī par to, ka sabūvējis namus ņemšot sievu. Mildas mamma tam tad dodot padomu, lai ar sievas ņemšanu nekavējoties. Sacelšot namus, nākšot nauda, bet jo nākšot nauda, jo atkal gribēšot celt citus namus, jo cilvēki, kam to vajagot, jau nākot klāt kā mušas vasarā. Un tā tas varot rauties līdz sirmiem matiem, kad būšot par vēlu ņemt sievu. Jā, namdaris arī jau esot par to domājis, un viņš jau arī skatoties sievas, bet kamēr skatoties gads vai divi garām un tā meita, kuras lūkojies jau tautās, bet kas palikus sēdot un gaidot, tā viņam jau par vecu. Tā Milda stāsta veiklu Rīgas mēlīti un smieklu tai pilna mute. Par to pašu namdari, kas jau turpat esot līks un stīvs, jau iesirmu bāršdeli, jau vec tāp 30 vai vairāk, un kā šis lūkojoties, arī Mildu, protams, vai acīm aprijot, varbūt arī lielu gaidīdams, bet viņa jau nu nē, pie tāda sakārņa, pie tāda naudas pūķa jau nesot nekāda iešana, tādam, lai tik visas meitas knipīgi ar degunu pasitot, viņa pati to darītu pirmā, tā arī paps domājot. Paps namdari nevarot ne acu galā ieredzēt, vienmēr rūcot, ka šitādam muļķim esot tik nekaunīga laime naudu kā no zemes paņemt. Bet mamma aizstāvot namdari, mamma sakot, ka nesot slikti, ja cilvēks cenšoties, kas cenšoties tam arī kas tiekot. Namdaris protot nopelnīt naudu, bet tāpēc viņš jau nesot slikts cilvēks. Nē, slikts namdaris nav atzīst Milda. Citi namu cēlēji ir sliktāki. Lielas īras viņš neplēš, un skaidrs no savām jaunceltnēm viņš ļauj aiznest par velti.
kad amatnieki pavasarī aptēsa un notīrīja baļķus un skaidu sakrājās lūzums, tad cauru dienu nāca bariem sievietes, bet visvairāk bērni. Atnāca tukšiem maisiņiem un aizgāja rindā kā paunu žīdiņi, tikai ne uz muguras, bet uz galvas nesdami savas paunas. Arī Milda visu pavasari ir gājusi skaidās. Malkas šķūnītes ir līdz malām pilnas un tikai viņas vien pienests. Mammai sāp pakrūte. Tā nevar necelt, nenest, un Einis ir vēl mas un vārgs, mamma viņu arī žēlo. Bet kurāmais ir tik dārgs, un te viņu var dabūt par velti? Kas cits kā Milda, lai tad iet un to sanes? Kad Milda ir nonākusi pie skaidu nešanas, viņas balss ir kļūsi tumša un žēlabaina. No tās vien jau var nojaust, kāda ir tā Rīga, kurā dzīvo Milda, un kā viņai tur klājas. Agri no rīta jau mamma viņu rauj augšā no miega. Jāsteidzas, lai rupjākās skaidas citi skaidu nesēji neizlasa un neaiznes, prom tik prom par ēšanu nav ko domāt, un nekad jau neaiziet tā, ka būtu tur pirmā. Abūves laukums ir pilns, daži amatnieki rupji dzen bērnus no kājām, lai netraucē darbā. Daži nesaka nekā, tie ir tie labākie. Bet vistrakāk ir ar zēniem, kurus Milda dēvē par ielas zēniem. Tie reti, kad nāk pa vienam kā meitenes, bet pa vairākiem kopā, un kopā tad arī turas, izlasa biezākās skaidas, baļķu galus, klucīšus, visu rupjāko un labāko mantu un sakrauj kaudzē. Un kas kaudzē, tas viņiem. Kamēr citi stiepi savus maisus uz mājām, citi paliek pie kaudzes un to apsargā. Tai, ja esi meitene, tu man nerādies. Lamājas, svelpji, grūsta, kniebi raustais bizēm. Dažreiz tāds troksnis, ka ausis plīst pušu. Tad labi, kad ierodas namdaris, tas puikām vaļu nepaļauj. Nelīdz viņu sakrautā kaudze. Pašiem puikām namdaris liek izdalīt visu līdzīgi pa daļām. Ja kāds runā pretī vai pat lamājas, to prom no laukuma. Savu kaudzīti tā katrs bērns tad var nest līdz vakaram, neviens to vairs nedrīkst aiztikt. Ak jā, skaidu nešana ir Rīgas nomaļu bērnu elle. Vakarā galvas virsa no maisas piedienas sāp kā uguns, un nakti cik reiz atmostas Milda parauga, vai nav no lielas nešanas nogājuši visi mati, bet nē, mati tādi pat kupli un cirtaini kā bijuši. Jā, nedomā, ka Rīgā ir viegla dzīve, Milda tad saka, ar tādu piedzīvojušu cilvēku pārākumu pakratīdam galvu. Kas jums te nekaiš uz laukiem? Tava māte ieiet dārzā, parauj kartupeļus, pašķien bietes, ieiet klētiņā pagrābi miltus, ieiet piena kambarītī, tur ir krējums un sviests un piens, apēst nevar. Bet kur mums ir klēts un piena kambaris? Viss bodē un viss maksā naudu. Un kad uz parādaņam nedod vislabāko, bet sliktāko, paps pelna tik maz, kā mēnesis cauri viss jau iepriekš noēsts un tā no parādiem nevaram izkulties. Paps jau varētu ieņemt daudz lielāku vietu, bet viņam nedod. Kā nāk labāka vieta vaļā, ieliek citu. Pavisam muļķi kādu, pavisam nederīgu cilvēku, paps paliek bešā. Visu laiku, kad no darba mājās, paps par to vien rūc un pukojas, bet tas neko nelīdz. Mamma domā, ka papam ietu labāk, ja būtu laipnāks un izpaticīgāks, bet viņš tāds nevar būt. Nav viegli ar papu, bet tāds nu viņš ir. Kad Milda pie laba prāta meitenes dzied kopā, Milda gan nevar balsti tik zemu nolaist, ne uzsviest tik augstu kā Annele, bet viņai tumīgi skan pa vidu, un balsis tā jauki kopā šķetrējas. Bet ilgi tas neiet. Tās dziesmas, kas Annelei patīk, nepatīk Mildai, par ļaužu dziesmām viņa purina galvu. Viņas acīs neatrod žēlastību, ne pūt vējiņi, ne man pazuda kumeliņas, ne tālu vakarā, vai kur priedīti tavizāri, un citas, kas atmatā tik jauki un tālu skan. Milda saka, tās nemācot viņas skolā, un ko viņas skolā nemācot, esot prastu ļaužu būšana. Viņa grib, lai Anneli iemācās Gutermond, Ausdēm Himmelferne,
un es braust ein Ruf wie Donnerhall. Bet ja Milda nepieņem viņas dziesmas, tad viņa nepieņem Mildas, Gutermond un aus dem Himmelferne. Viņai tikai ir tāda lēļošana, tāda muļķīga vācu būšana, bet tas Donnerhals viņai nemaz neiet galvā. To viņa skaidri pasaka, lai Milda māca, cik grib, viņa aizspiež ausis un neklausās. Tev neiet galvā tāpēc, ka tu esi neapdāvināta. Kas apdāvināts, tam viegli iet galvā. Lai es esmu neapdāvināta. Milda tad dusmīgi sacērts uz papēža un aizskrien mājā. Kad Milda prom, Annele aizdzena savus lopus labi tālu un nu mēģina izdziedāt Mildas mācītās dziesmas. Jā, viņa var it labi, tikai tas Donnerhals vēl iet klibodams. Viņa nesaprot, kas tie par vārdiem, bet beigas aiziet līku loču ieguļas galvā. Lieb Vaterland, Max Ruhigsein, Feststeit un Troje die Wacht am Rhein. Arvien retāk nāk Milda uz ganiem. Kad saule spiež karsti, viņai netīk. Kad nomācies un līņā, viņai netīk. Rīgas valodās Anneli klausās vairs tikai ar pus ausi, un smalkās pilsētas manieres tā nepieņem. Milda ik ar dienu gaišāk norāda uz atstatumu, kāds ir starp viņu un tādu vienkāršu lauku meiteni kāda Annele. Bet, kad Milda norādama saka, redz, kāda tu esi, Annele pamet spītīgi galvu. Nu, lai es esmu. Un reiz, kad Mildai atkal ir nācies aizrādīt, ka smalki ļaudis tā nedara un tā nedara, Annele pasits kā zibens tai pretī un nosaka, ej pie velna! Ar visu savu smalkumu. Tas Mildai par daudz. Viņa meklē atbildi un nevar tik ātri sameklēt, bet tad tā ir tāda. Nu, pie aitām un cūkām jau citu valodu mācīties nevar. Un tā nu arī viņu valodas ir izbeigtas. Rīgas viesiem atmatā ir maz zaļumu, un tā viņi sāk runāt, ka būšot atkal jāiet uz kaltiņiem. Tur ir meša ar visādām ogām pie pašām durvīm, tur arī dārzā sāk ienākties āboli un citi augļi, un kādā jaukā priekšpusdienā Annele redz tos aizejam visus trīs uz kaltiņu pusi. Māte ar baltu nastiņu padusē viņus pavada. Tas meitenei ir pārsteigums. Lai gan jau runāja par aiziešanu, tomēr viņa neticēja, ka tas būs tik ātri. Un ar dievu tak varēja viņai pateikt. Šorīt jau gan, kad izdzina lopus, Rīgas radi vēl gulēja šķūnī saldā miegā, bet Milda tak vēlāk varēja uz brītiņu atskriet ganos, par to viņa nav padomājusi. Tā, it kā Anneles nemaz nebūtu pasaulē. Asaras saskrēja acīs aiz rūgtuma vai žēluma. Žēlums tomēr lielāks, un tas ņem virsroku. Soli pa solim viņu pavad gājējus acīm, pie robežgrāvja tie apstājas, parunājas kādu laiciņu, māte adod savu balto nastiņu Mildai un griežas atpakaļ. Annelē liekas, ka tante papurinātu roku uz ganu pusi, Milda pat nepaskatās. Nu jau viņi aizgrimstais bālējošā rudzu lauka, te parādās vēl galvas, te zūd un nozūd pavisam. Bēdīgi ir, ka tā aiziet un pazūd. Annelē liekas, ka arī ciemiņi aizgāja bēdīgāki nekā atnāca. Varbūt te viņiem nebija tā, kā domāja. Tas vislaikam tāpēc, ka Annele nebija tik laba sirsnīga un jauka pret to, kā vajadzēja. Māte pavadīja ciemiņus ar baltu nastiņu. Tajā bija gaļa un sviests, ko aizvest uz Rīgu. Annele atcerējās no pašas savas mazotnes, kad vēl Mildas vecāki dzīvoja uz laukiem, ka māte ar vien pie viņiem bija gājusi ar tādām nastiņām, ar vien pilnā prom, tukšā atpakaļ. Mildas vecākiem gāja grūti, bet kādēļ tas tā, Annele nesaprata. Milda aizies uz Rīgu, un atkal viņai būs jānes skaidas, lai dabūtu kuramos. Annelē, par kuramiem nav bēda, tēvs ziemu tos ir savedis, un tas ir ties, kā Milda sacīja, Annelē ir kartupeļi un maize, sviests un piens, un kas tas visu jaukākais? Viņai ir tēvs, kas nekad nerūc un nebaras, dažreiz gan nerunā un neatbild, kad strādā darbu.
bet kad runā ir jauks un mīlīgs kā saulīte, kad labi apdomā, Annelei iet gan daudz labāk nekā Mildai tai lepnajā Rīgā.